Šajā sērijā redzēsiet Austrālijas opāls un krokodils. Viesosieties Ķirzaku un Ceturtdienas salās, gūsiet ieskatu austrāliešu modes tendencēs. Nākamā Austrālijas pilsēta jahtas Milda maršrutā bija 186 jūdžu attālā Kērnsa. Kērnsa atrodas Jorkas raga pussalas austrumu krastā, stundas braucienā ar laivu no Lielā Barjera. Tā ir ostas pilsēta ar aptuveni 100 000 iedzīvotāju. Dibināta 1876. gadā. Sākumā osta kalpoja zelta eksportam, vēlāk zeltu nomainīja alva un cukurniedres. Šodien pilsētas ekonomikā galvenā loma ir turisma industrijai, jo tropiskais klimats un apkārtnes dabas parki Kērnsu dara pievilcīgu daudzu ārzemju viesu acīs. Turistu skaita ziņā tā atpaliek tikai no tādām Austrālijas lielpilsētām kā Sidneja, Melburna un Brisbena. Iebraucām Kērnsā. Liela pilsēta, kur turisti iepērk tradicionālos Austrālijas suvenīrus – plīša kola lācīšus, bumerangus un didžeridū. Varējām arī palūkoties uz austrāliešu lepnumu – opālu. Austrālijas nacionālais dārgakmenis ir opāls. Šobrīd no Austrālijas nāk vairāk nekā 90% no pasaules dārgakmens opāliem. Opāls ir silīcija oksīda hidrāts, ciets minerāla gels, kas tīrā veidā ir bezkrāsains. Opāli ar piemaisījumiem ir dažādās krāsu variācijās, no dzeltena un sarkana līdz pat melnam. Parastie opāli tiek plaši izmantoti, piemēram, kā abrazīvi, siltumizolācijas materiāli un keramikas sastāvdaļas. Dārgakmeņa opāliem raksturīga redzama krāsu spēle, kuras īpašības tiek ņemtas vērā nosakot opāla cenu. Piemēram, vērtēts tiek tas, cik dzidrs ir opāls, cik koša un tīra ir tā krāsa. Jo spožāka un tīrāka krāsa, jo vērtīgāks opāls. Krāsas smirdzums ir svarīgāks par pašu krāsu, tāpēc kristāla opāli un melnie opāli ir vissvērtīgākie. Kērnsā nolēmām, ka jāizbrauc pie dabas. Zinātāji stāsta, ka Austrālijā daba mainās ik pēc 100 kilometriem. Kad 17. gadsimta sākumā holandiešu jūras braucēji zelta un garšvielu meklējumos sasniedz Austrālijas rietumu krastu, viņi nenojauta, ka šī zeme glabā bagātus minerālu resursus un reiz tā kļūs par vienu no pasaules vadošajām lauksaimniecības produktu ražotājām. Viņu ieraudzītā zeme bija sausa, skarba un kolonizēšanai nepiemērota. Tāpēc gadsimtu vēlāk, 1770. gadā, kapteinis Džeims Kuks varēja netraucēti pasludināt kontinentu par Lielbritānijas īpašumu. Tas, ka nu jau tūkstošiem gadu te dzīvojuši iezemieši, nebija šķērslis. Ja neviens nebija pieteicis savas tiesības uz zemi, tā nepiederīja nevienam. Vietējiem iedzīvotājiem bija sveši un nesaprotami eiropiešu priekšstati par zemes īpašuma tiesībām, un tas ļāva Britiem izrīkoties ar zemi tā, kā vien tiem ienācās prātā. Tā kā pēc Ziemeļamerikas koloniju zaudējuma Lielbritānijai vairs nebija piemērotas vietas, kur sūtīt savus noziedzniekus, Austrālija kļuva par katorgas koloniju. Pirmā pastāvīgā eiropiešu apmetne tika izveidota 1788. gadā, vietā, kur šodien atrodas Sidneja. Jaunatbraucējiem Austrālija bija skarba un nemājīga vieta,
un pirmie gadi pagāja pastāvīgā bada draudu ēnā. Tieši notiesātie un viņu uzraugi bija tie, kas aizsāka Austrālijas koloniju vēsturi. Līdz 19. gadsimta vidum šeit tika nometināti vairāk nekā 150,000 katordznieki, no kuriem aptuveni 20% bija sievietes. Vairums nāca no Lielbritānijas pilsētu nabadzīgajiem kvartāliem un bija notiesāti par sīkiem noziegumiem. Šiem cilvēkiem izsūtīšana uz Austrāliju līdzinājās mūža ieslodzījumam, jo cerība atgriezties mājās pēc soda izciešanas bija maz. Kontinenta izpēte un vēlāk apdzīvošana notika pakāpeniski, virzienā no austrumu krasta uz iekšzemi. Sākumā kolonisti nodarbojās ar roņu un vaļu medībām bagātīgajos Klusā okeāna un Basa šauruma ūdeņos. Vēlāk, kad tika atklātas piemērotas zemes lauksaimniecībai, attīstījās aitkopība. Radikālas pārmaiņas skāra Austrālijas sabiedrību, kad 19. gadsimta vidū šeit tika atrasts zelts. Ja iepriekšējie mēģinājumi veicināt brīvo imigrāciju nebija diez cik sekmīgi, tagad vienas dekādas laikā Austrālijas iedzīvotāju skaits palielinājās no 400,000 uz 1,2 miljoniem. Cairnsā nolēmām apmeklēt arī vietējo krokodīlu fermu. Transporta līdzeklis bija prāmis, ko vadīja uz jokiem kārs kapteinis. Viņš mums stāstīja briesmu stāstu par mangrovēm un tur mītošiem krokodīliem. Ceļojuma laikā redzējām daudz vietējo iedzīvotāju, kas makšķerēja no laiviņām, nemaz nebaidoties no milzu krokodīliem, par kuriem kapteinis tika minējis. Taču dažas lietas viņa teiktajā likās noderīgas. Piemēram, nezināja, ka ir saldūdens un salsūdens krokodīli. Saldūdens krokodili ir endēmiski, proti tiesastopami tikai Austrālijas saldūdens krātuvēs, galvenokārt pie Karpentārija līča. Tie reti pārsniedz 3 metru garumu un cilvēkiem nav bīstami, ja vien netiek kaitināti vai apdraudēti. Kaut gan purns saldūdens krokodiliem ir šauri un zobi mazi, kos tie prot. Tāpēc īpaši jāuzmanās, lai tiem tuvumā neietu bērni. Savukārt tā sauktie salsūdens krokodili var sasniegt pat 7 metru garumu un ir ļoti bīstami. Par spīti nosaukumam, tie sastopami ne tikai salsūdens tuvumā. Parasti šie rāpuļi dzīvo paplašinātās upju grīvās un, sekojot plūdiem, var pārvietoties vairākus 10 kilometru tālu iekšzemē. Tos var atrast arī saldūdens upēs un pārmitrajās zemēs Ziemeļaustrālijā. Johnstona upes krokodilu fermā dzīvo ap 3500 rāpuļu. Vairākums no tiem – salsūdens krokodili. Reproducēt spējīgus tēviņus un mātītes sagūsta profesionāli krokodiļu ķērāji, jo mazuļus neatmaksājas audzēt tik ilgi, kamēr tie var radīt pēcnācējus. Mātītes sadēja līdz 80 olu, bet brīvā dabā izdzīvo tikai 1% mazuļu, jo daudz zvēru labprāt olas notiesā. Arī tēviņš mēdz tās apēst. Reizēm mātīte dējumu apsargā. Fermā olas tiek aprūpētas inkubatorā un izdzīvo 85%. Mazuļi tiek audzēti līdz 3 gadu vecumam, kad tie sasnieguši 1,5 metru garumu. Tad no krokodiliem iegūst ādas, ko izmanto galantērijā. Lielie krokodīli gulēja kā tādas pagales. Gids bija lepns par saviem aizbilstamiem un stāstīja, ka tie esot visefektīvākie dzīvnieki pasaulē, jo neiztērē bez vajadzības ne mazāko enerģijas daudzumu. Tie varot pacietīgi gulēt un gaidīt brīdi, kad viņuprāt laupījums ir drošs un tikai tad uzbrukt.
No kara filmām jau zinājām, ka savu lodi nedzird. Tad lūk, Gits stāstīja, ka savu krokodīlu neredz. Tas parasti uzglūna paslēpies zem ūdens, un pēc zemes vibrācijām jūt, ka upuris ir pienācis pietiekami tuvu, lai tam varētu droši uzbrukt. Tas notiek ar apskaužam enerģiju, ātrumu un nepielūdzamību. Viņa sirds dīkstāvē var sakļaut pāris kambaru, uzbrukumā palielināt ķaudu, tad adrenalīns dod milzīgu enerģiju un krokodīls no ūdens var izleit pat pāris metrus augstumā. Arī uz zemes tas īslaicīgi var sasniegt lielu ātrumu, pat lēkšot kā mežzvērs. Krokodīli mēdz vērot, kādos laikos ūdens tuvumā parādās izslāpušie dzīvnieki. Pēc pāris nedēļu ilgas vērošanas, kad ir skaidrs, ka upurim ir jābūt, reptils noslēpjas un uzbrūk. Ja kāds peldās upē, kur dzīvo krokodīli, iespēja palikt dzīvam esot 50-50. Ja apkārt peldošie krokodīli ir pēduši, tie lieki nepūlēsies. Smadzenes krokodīlam ir īkšķa gala lielumā, bet acīm redzot ar to pietiek. Žokļi tam ir tik stipri, ka var viegli salauzt palielu dzīvnieku kaulus. Vēl zinātāju stāst. Ja nu gadījumā krokodils ir saķēris tavu roku, tad tomēr pastāv iespēja izglābties. Tev ir jāgrūž roku vēl dziļāk. Vēderā jāpārsiet membrāna rīklē, kas neļauj ūdenim nokļūt zvēra vēderā. Fermas īpašnieki lepojas ar tās lielāko iemītnieku Gregoriju, kas ir 5 metrus garš un sver 1200 kg. Savukārt vecākais esot Džonijs, tam drīzumā jāsvin 80 gadu jubileju. Turpinājumā redzēsiet jūras putnu koloniju Lielajā Barjerrifā, Ķirzaku un Ceturtdienas salas, kā arī austrāliešu modes demonstrāciju Mildes komandas izpildījumā. Pa ceļam uz Lizardu jeb Ķirzaku salu jahta piestāja pie Mihelmas jeb latviski Miķeļdienas rifa. Šī mazā skaistā saliņa bija burvīga vieta Lielajā Barjerrifā, kur mēs ar operatoru Aivaru jutāmies kā varoņi. Visapkārt tūkstošiem putnu, kas nemetās virsū, bet ļauj sevi iemūžināt video lentā un fotogrāfijās. Tā bija burvīga sajūta. Austrālija un tai piederošās teritorijas ir mājas vairāk nekā 800 putnu sugām, no kurām ap 350 ir endēmiskas un sastopamas tikai Austrālijas, Jaungvinejas un Jaunzēlandes zooģeogrāfiskajā apgabalā. Mikelmas rifu sala ir viena no nozīmīgākajām jūras putnu vairošanās vietām Lielajā Barjerrifā. Vasaras mēnešos šeit ligzdo vairāk nekā 30,000 putnu. Pavisam uz šīs rifu salas novērotas 16 jūras putnu sugas, no kurām 9 šeit vairojas. Gan putni, gan augi, ieskaitot koraļus un gliemežvākus, ir aizsargāti, jo rifa sala ir trausls veidojums, kas vēja un jūras apstākļu iespaidā joprojām mainās, aug un izskalojas.
Ik gadu Mikelmas sala pavirzās aptuveni metru uz ziemeļiem. Tas tāpēc, ka sala vēl ir agrīnā attīstības stadijā, tikai smilšu strēli, ko pārklāja maza augu sēga. Lielāka viesuļvētra var to pilnībā iznīcināt. Sala ir dabas parks, un tās apmeklētājiem ir jāievēro daudz ierobežojumi. Iespējams, ka kādu dienu turistiem šeit būs liekts atrasties. Ķirzakas salu apmeklējām ar lielu interesi. Staigājot pa pludmalu, mums ienāca prātā apskatīt tuvāk viesnīcu krastmalā, taču apsardze paziņoja, ka šeit drīkst ienākt tikai cilvēki, kas īrē šeit apartamentus. Tas nozīmē, ka mūsu klātbūtne te nav vēlama. Vēlāk pārdomājot, secināja, ka šī laikam bija vienīgā vieta visā ceļojumā, kur mums klāja liedz iespēju paviesoties. Bet to var arī saprast, jo slavenības maksā $10,000 par vienu šeit pavadīto dienu, un nevēlas, lai viņu meditatīvo mieru traucētu šādi tādi ceļotāji. Klīda baumas, ka pati Madona viesojas vai arī viesosies šeit tuvākajās dienās. Mūs gan tas, vai šīs baumas ir patiesas vai ne, īpaši neuztrauc, jo varējām baudīt visiem cilvēkiem pieejamo skatu uz barjeru rifu. Lizardu sala savu tagadējo nosaukumu ieguva 1770. gadā, kad kapteiņa Džeimsa Kuka vadītās ekspedīcijas botāniķis ievēroja daudzās ķirzakas, kas šeit mīt. Agrāk sala bijusi aborigēnu svētvieta un tikusi izmantota iniciācijas ceremonijām. Mūsdienās tā ir Austrālijas Nacionālais parks un arī dārga kūrorta vieta ar daudzām atpūtas iespējām. Sala atrodas tikai 20 km attālumā no lielā barjeru rifa ārējās virknes, un šeit ir lieliskas pludmales, piemērotas peldēm un niršanai. Iecienīta izklaide ir pastaigas pa salas takām, jo īpaši augšupkalnā uz vietu, kuras reiz kapteinis Kuks redzējis jūrā, meklēdams savam kuģim izeju laukā no rifiem. Tagad šo virsotni dēvē par Kuka skatu. Pārbraucieni barjeru rifā nebija ilgstoši. Pāris dienas, un esi nākamajā pieturas vietā. Zivis pat tā lāgā nepaspēja pieķerties. Tomēr ceļā uz ceturtdienas salu mums noveicās. Pie āķa bija pieķēries varens loms. Karaliskā makrele 15 kg smagumā. Tā vien likās, ka tā varētu apēst mūs, nevis mēs viņu. Tomēr šoreiz cīņā uzvaru guvām mēs. Kaut gan nezvērs iemanījās man kārtīgi iekost pirkstā. Toties zivju zupa solījās būt izcila. Ir 10 grādi pa kreisi. Bet ko Liepājā jau bija kas sniegs? No Ķirzaku salas līdz Tērsdi, jeb Ceturtdienas salai, jahtai Milda bija jānoburā
377 jūras jūdzes. Thursday Island ietilpst salu grupā, kas atrodas Torresa šaurumā starp Jorkas ragu Austrālijā un Papua Jaungvinējas krastiem. Salu iemītnieki ir gan polinēziešu un malenēziešu, gan Austrālijas aborigēnu izcelsmes. Pēc tam, kad salas nonāca Austrālijas īpašumā, Ceturtdienas sala kļuva par pērļu zvejas centru, un dažu gadu laikā iedzīvotājs skaits pieauga 10-kārtīgi. Galvenie nirēji bija pērļu zvejnieki no Japānas. Diemžēl tolaik primitīvā ekipējuma dēļ šis darbs bija ļoti riskants, un simtiem cilvēku zaudēja dzīvības, meklējot pērlenes. Liecības par pērļu zvejnieku skumjo likteni glabā salas kapsēta, kur uzcelts īpašs memoriāls bojā gājušajiem Japāņu nirējiem. Pērļu zveja apsīka lielās depresijas laikā pagājušā gadsimta pirmajā pusē. Īsu brīdi šeit tika kultivētas mākslīgās pērles, bet nu jau gandrīz pusgadsimtu Ceturtdienas salinieku galvenās nodarbes ir zivju un garneļu zvejošana. Ir jābilst pāris vārdi par modes tendencēm šajā kontinentā. Ik uz soļa mums stāstīja par izturīgajiem Austrālijas ķengurādas zābakiem. Slavēts tika trusīšu vilnas cepures, bet par pašiem ekskluzīvākiem tika nosaukti krokodīla ādas izstrādājumi. No Austrālijas krokodīla ādu drīkst izvest tikai tajā gadījumā, ja esi samaksājis valsts nodevu un saņēmis par to certifikātu. Daudz viet dzirdējām stāstu par to, ka bijušais ASV prezidents Bills Klintons savas vizītes laikā nolēmis iegādāties krokodīla ādas zābakus, ilgi tos meklējis un tad par $10,000 tos nopircis. Kādā veikalā satikām vīru, kurš esot bijis iesaistīts šajā vēsturiskajā darījumā. Veikalnieks mums pastāstīja, ka zābaki maksājuši tikai $4,000, bet bijuši ļoti labi. Viņš arī ieteica iegādāties ķengurādas zābakus, tie kalpojot ilgāk un esot no mīkstākas ādas. Krokodils, lai paliek svētku dienām. This hat here was attacked by a crocodile at Cairns' famous Wild World Crocodile Park. Veikalnieks pastāstīja, ka austrālieši lepojās ar to, ka var nēsāt ilgstoši vienu un to pašu lietu. Vienalga, vai tā ir cepura vai arī zābaki. Ir interesanti stāstīt stāstus par piedzīvojumiem, rādot savu mīļoto cepuru. Piemēram, šī cepura ir pabijusi krokodīla mutē. Tikai drusciņ pietrūcis, lai cepuras īpašnieks neatstātu tur arī savu galvu. Cepures austrāliešiem ir dažādas. Gandrīz visas tiek darināts no vienas sagatavis formas. Meistars ņem sagatavi, uzliek uz speciālas ierīces, kas ar tvaika palīdzību padara cepuru mīkstāku. Tad ar rokām izveido vajadzīgo formu, vai nu militārā, vai klasiskā ceļotāja stilā. Nolēmām iegādāties drēbes, atbilstoši austrāliešu modei. Ekspedīcijas vadītājs mēģināja iejusties kovboja, govju gana lomā. Es piemērīju īpašos zābakus no ķengurādas. Kapteiņa pirmais palīgs Viesturs vienmēr bija sapņojis par kolonizatoru tērpu, kur galvenā sastāvdaļa ir korķa cepure. Savukārt kapteinim Rolandam galvā ir cepure, ko rotā krokodīla ādas strēmeles un zobi. Esam gatavi doties sauszemes piedzīvojumos Austrālijas vidienē. Izbraukusi no Austrālijas, Lielā barjera rifa un apbraukājas apkārt kontinenta galējam ziemeļu punktam Jorkas ragam. Jahta Milda turpināja ceļu uz Indijas okeānu. Nākamajā sērijā redzēsiet Dārvinas pilsētu, ceļojumu Austrālijas vidienē, aborigēnu svētvietas un senos klinšu zīmējumus.